多分なaugsts godājamais valsts prezidents, cienījamās dāmas un godājamie kungi, lūdzu Latvijas Republikas tieslietu ministru aicināt tiesnesi svinīgā solījuma nodošanā. Saskaņā likuma par tiesu varu 68. Panta 1. un 2. Daļu aicinu pieņemt svinīgo solījumu Vinetu Mazuru. Atzinos man uzticēto atbildību uz svinīgu soli, būt godīga un taisnīga, uzticīga Latvijas republikai, vienmēr censties noskaidrot patiesību, nekad nenodot to tiesasties stingrā saskaņā ar Latvijas republikas satvērsmi un likumiem. Kā šo jauniešu valsts himnas dziedāju.